Paldies, mīļie draugi! Priecājos jūs visus redzēt. Šovakar mēs, kā jau tas ir ticis solīts un izsludināts, mēs iesāksim vienu vairāku lekciju, vairāku vakaru ciklu zem lielā nosaukuma apofātiskais garīgums. Un es uzreiz gribu paskaidrot, ka šis lekciju kurs top tādā diezgan sasteigtā veidā no manas puses. Tas nav tā, ka es esmu mēnešiem un gadiem ilgi gatavojies šim brīdim, bet drīzāk tas ir izrietējis no tā, ka atkal un atkal mūsu sabiedrībā, mūsu vidē ar ļoti lielu tādu brīžiem skaļumu paceļās jautājums par to, kāda ir vai nav kristīgās teoloģijas attieksme pret meditāciju, kāda vieta kristīgajai meditācijai ir vai nav baznīcā. Un kaut arī mēs esam par to runājuši ar tiem no jums, kas nākat uz meditācijas vakariem gadiem ilgi, atkal un atkal es pārliecinos, ka šie jautājumi vēl ar vien ir ļoti aktuāli. Un droši vien mums ir jāsaprot, ka viens no centrālajiem jautājumiem, kas daudziem nav skaidrs, ir, kā vispār šī klusā lūkšana vai klusuma meditācija, kādā veidā viņa ir saistīta ar kopējo kristīgās baznīcas, kristīgās teoloģijas, tādu aprisi, uzdevumiem, veidu, kā mēs teoloģiju būvējam un baznīcu saprotam. Un tas ir tas, ko es vēlos izdarīt šajās lekcijās. Viņas taps no nedēļas uz nedēļu, bet man ir tāds plāns, par ko es gribu runāt, ko es gribu apskatīt šajās lekcijās. Un man iecer apmēram sekojoši. Šodien es gribu parunāt mazliet par teoloģiju vispār, par to, kas ir teoloģijas uzdevumi. Un šī lekcija būs nosacīta varbūt visteorētiskākā no visām, un es uzreiz atvainojos par to. Bet tas ir ļoti svarīgi, jo tikai tad, ja mēs saprotam, kas ir teoloģijas uzdevumi, un saprotam kaut kādu savu attieksmi pret to vispār, kas ir teoloģija, mēs varam iet tālāk, un tad mēs varam saprast, ka pēc, piemēram, baznīcas vēsturē ir bijuši visādi strīdi un kontroverses, un kāpēc ir tikuši pieņemti vieni vai otri lēmumi, un tad vienā brīdī mēs nonāksim, es domāju, tā būs nākamā reize vai aiznākamā reize, mēs tā pa īstam nonāksim līdz tēmai par apofātisko teoloģiju, un tad noslēgsim ar to, ka es dalīšos savās pārdomās, kā tas apofātiskās teoloģijas virziens vai noskaņojums, kā tas īstenībā parādās praksē mūsu garīgajā dzīvē, mūsu attieksmē pret jautājumiem, pret dzīvi kopumā. Pavisam, lai nebūtu tāda neskaidrība, sākumā tikai paskaidrošu, ka šis vārds apofātiskā teoloģija ceļās no grieķu valodas, un apofātija šai gadījumā nozīmē atturēties no runāšanas. Un aizsteidzoties visam priekšā, kristīgajā teoloģijā ir tādi divi virzieni. Apstiprinošais virziens un tāds, kā viņi sauc, negatīvais vai klusējošais virziens. Proti, teoloģija, protams, nav iespējama bez tā, ka mēs kaut ko runājam, ka mēs stāstam par Dievu, ka mēs domājam par Dievu. Un šo virzienu sauc svešvārdā par katafātisko teoloģiju, proti tā tad apstiprinošā, runājošā, skaidrojošā teoloģija. Bet no otras puses, Dievs, kā mēs to runāsim, ir kaut kas, maigi sakot, atšķirīgs no mūsu ikdienišķām pieredzēm, no visa, ko mēs apkārt tā vienkāršot sakot sev redzam. Un tieši tāpēc kristīgajā teoloģijā, kā es mēģināšu to iezīmēt arī cauri visiem gadsimtiem, ir bijis pazīstams tas otrs virziens, kas sacīs, jā, mums par Dievu ir jārunā, jā, skaidrs, ka Dievs mums ir ļoti daudz ko atklājis un sacījis, un mēs tam ticam, mēs ticam Bībeles atklāsmei, bet vienmēr atcerēsimies, ka tad, kad mēs runājam par Dievu, mēs runājam par kaut ko, kas ir pāri un viņpus. Mūsu cilvēciskajām spējām to saprast un līdz ar to arī par to absolūti precīzi runāt. Un kaut kādā nozīmē ikreiz, kad mēs sakam par Dievu kaut ko apstiprinošu, mēs diemžēl arī kaut ko pasakam nelīdz galam patiesu, jo lai cik pareiza būtu tā doma, ko mēs par Dievu sakam, mums vienmēr jāatceras, ka Dievs ir vairāk un viņš ir savādāks, nekā tas, ko mūsu cilvēciskā valoda mums diktē. Un pie tā tad mēs nāksim
Kāpēc tas ir, kā tas īsti ir, par to es tad runāšu kādā no nākamajām reizēm, bet šodien, kā jau sacīju, es gribu apstāties pie šī te globālā jautājuma par to, kas ir teoloģijas mērķi un kas ir teoloģijas uzdevumi. Kāpēc beigu beigās mēs par Dievu runājam? Un šeit varētu būt, starp citu, dažādas atbildes, draugi, vai ne? Piemēram, viens no tādiem skatījumiem varētu būt tāds, ka runa par Dievu ir nu, tāda intelektuāla, kaut kāda savu veida nepieciešamība, jo, lūk, Dievs ir, un līdz ar to mums ir kaut kā jāmēģina saprast, kas viņš ir un kāds viņš ir. Bet kristīgajā vidē, kristīgajā baznīcā, bibliskajā tradīcijā, ir viena lieta, ko es gribētu likt jums ļoti pie sirds. Un šī lieta parādās arī tajos izdales materiālos, kas ir jūsu rīcībā, jūs apgrieztu viņam otru pusi. Es atsaukšos uz vienu no lielākajām autoritātiem, kas vismaz mūsu tradīcijā mums ir, un tas ir Mārtiņš Luters. Viņš pats par teoloģiju sacījis daudz svarīgas lietas. Un viena no tādām lietām, ko Luters atkal un atkal mums akcentēja, bija tā, ka teoloģija ir viscaur praktiska gudrība. Un šis viens jēdziens, praktiskā gudrība, ir viss, ko es šovakar gribu jums iedot līdzi un palīdzēt sajust. Draugi, mīļie, stāsts par teoloģiju Lutera izpratnē ir stāsts par mūsu dzīves glābšanu. Es zinu, cik tas varbūt daudziem mūsdienu cilvēkiem izklausās tā varbūt ļoti patētiski un tā, no kā tad man ir jāglābi. Bet es jums pateikšu, no kā jums ir jātop izglābtiem. Mums ir ļoti daudz spēku un varu šajā pasaulē, kuras mūs tura savā gūstā. Nu, piemēram, ja mēs lietojam vecos terminus un vecos vārdus, viena tāda vara ir mūsu pašu vājības. Senajā valodā to sauca par miesu vai par grēku. Kurš no jums jūs nepazīstat situāciju, ka jūs ar savu prātu tīri labi zinat, kas jums būtu jādara, bet jūs to nespējat izdarīt? Vai gluži otrādi jūs zinat, kas ir nepareizi, bet tomēr jūs to darat? Un es šeit, protams, nevilšu citēju apustulu Pāvilu, kurš kādā vietā tieši tā arī raksta, ka labo, ko es gribu, to es nedaru, bet slikto, ko es negribu, to es daru. Mēs piedzīvojam to, mīļie draugi, ka mēs esam būtnes, kas esam ierobežoti pat sevī pašos, tajā, kā mēs spējam vai nespējam šajā pasaulē realizēt savus mērķus, realizēt to, kas mēs varam būt un kas mēs gribam būt. Vēl viena cita lieta ir, piemēram, iznīcība, nāve vecajā valodā. Otrs mūsu lielais ienaidnieks, varbūt vislielākais ienaidnieks. Mēs piedzīvojam savas dzīves robežas. Mēs piedzīvojam to, ka šī pasaule ir caurausta ar iznīcības draudiem. Mēs kaut ko mēģinam celt, bet mums ir jāsaprot, ka mūsu dzīve ir laika ziņā un visādi citādi ierobežota. Ko mums darīt ar to? Vai, piemēram, mēs visi droši vien esam piedzīvojuši vēl vienu lietu, ka mēs esam nebrīvi un kaut kādā ziņā pakļauti lieliem spēkiem ne tikai no iekšpuses, ne tikai no tā, ka pasaule vispār ir iznīcības pilna, bet mēs dzīvojam pasaulē, kurā ir dažādi, nu tādi mūsdienīgi sakot, sabiedriskie procesi, kuriem arī mēs esam pakļauti un kuriem arī ir milzīga loma mūsu dzīvē. Draugi, ne tikai mēs esam nelaimīgi tāpēc, ka mēs principā esam mirstīgi vai tāpēc, ka mēs esam principiāli grēcīgi. Mēs bieži vien esam nelaimīgi tāpēc, ka citi cilvēki mums dara postu. Tāpēc, ka mēs dzīvojam pasaulē, kurā ir netaisnība, kurā sabiedrība nav tāda, kāda viņa varētu būt, kur mēs cilvēki viens otram daram milzīgi daudz ļaunumu. Lūk, miesa vai grēks, nāve vai ciešanas, pasaule vai velns ir tie lielie ienaidnieki. Ar kuriem mēs savā cilvēciskajā dzīvē sastopamies. Un teoloģijas uzdevums saskaņā ar senu kristīgās baznīcas pārliecību ir rādīt mums ceļu, kā mēs varam šajā pasaulē piedzīvot glābšanu, piedzīvot to, ka mūsu dzīves tiek satvērtas, dziedinātas, pilnveidotas.
teoloģijas uzdevums, citiem vārdiem sakot, nav vienkārši spekulēt par kaut ko, ko mēs nevaram redzēt. Bet teoloģijas uzdevums ir norādīt mums ceļu uz to, kā mēs varam dzīvot vienu patiesu, pilnvērtīgu, īstu dzīvi. Pats Jēzus Jāņa evaņģēlijā to ļoti skaidri saka, mēs esam meditācijas vakaros to pieminējuši, kādā vietā viņš runā ar saviem mācekļiem, un viņš stāsta, kāpēc viņš šajā pasaulē nācis. Viņš saka, es esmu nācis tāpēc, lai viņiem būtu dzīvība un dzīvības pārpilnība. Lai būtu šī patiesā pilnvērtīgā dzīve. Un Luters pēc tāda ilgāka pārtraukuma, kur teoloģija bija ļoti lielā mērā sasaistījusies ar cilvēku tādiem vispārējiem intelektuāliem mēģinājumiem šo pasauli izskaidrot un saprast. Viņš bija viens no pirmajiem, kas atkal tā ļoti skaidri iezīmēja, ka patiesa teoloģija ir tā teoloģija, kas ir balstīta pieredzē, un šī pieredze ir nevis kaut kāda abstrakta pieredze, bet šī pieredze ir tā, kas liecina par kādu lūk. Man vārdos pat grūti nodefinējamu lielo noslēpumu, ko mēs saucam par Dievu, kurš ir atklājies un darbojies cilvēku dzīvēs pirms manis, kurš turpina darboties manā dzīvē šobrīd, un kurš ir tas, kas dod manai dzīvei šo dzīvības pilnību un plašumu un dziļumu un īstumu. Teoloģija nav zinātne, sacīja Luters, atšķirībā no, piemēram, Akvīnas Toma, kurš kādā vietā tā arī saka, ka teoloģija vairākumties ir tāda spekulatīva mēģināšana saprast, nu, kā šī pasaule ir būvēta. Luters vienmēr izjūta, ka teoloģija sākas ar to brīdi, kad mēs saprotam, mēs dzīvojam pasaulē, kurā ir daudz bēdu, daudz ciešanu, daudz grūtību, un mūsu jautājums ir, kā mums šajā visā pastāvēt, būt, kas ir tas, kas mums var palīdzēt, kas ir tas, kas var mūs izglābt. Un jā, es saku, tas vēl izklausīties mazliet teorētiski, bet īstenībā tas ir viens ļoti nozīmīgs temats, ja mēs skatāmies uz šo lielo vēsturisko veidu, kā baznīca ir darbojusies. Mēs nevaram saprast, draugi, ļoti daudzas baznīcas izvēles, tai skaitā, piemēram, norobežojoties no dažādiem pasaules uzskatiem un mēģinot saprast, kas tad ir tas pareizais skatījums uz Dievu un cilvēku, ja mēs aizmirstam, kas ir mērķis. Mērķis nav vienkārši tagad apgalvot kaut ko apgalvošanas pēc. Jautājums vienmēr ir par to, ka ir lietas, uzskati, domas, idejas, kuras mūs ved pretī tam, ka mūsu dzīve iegūs šo pilnību un briedumu un skaistumu un plašumu, un mēs varam pastāvēt šeit virs zemes un arī Dievu priekšā, bet ir lietas, kuras to dzīves pilnību mums kaut kādā ziņā atņem. Un tad tās ir tās lietas, ar kurām mēs cīnāmies, un mēs sakam, tas nav pareizs uzskats, tas nav pareizi, kā tu skaties uz lietām, jo īstenībā tev ir dota milzīga iespēja šo dzīves pilnību piedzīvot un sajust. Interesanti, ka pats šis vārds teoloģija, kā jūs zināt, nāk no grieķu valodas, un viens no pirmajiem, kas to lietoja, bija, nu, tādā veidā, bija Platons, kurš par teologiem interesantā kārtā sauca dzejniekus, no tos stāstu stāstītājus, kuri stāsta stāstus par tiem dieviem, viņu dzīvi, vai ne, jūs zināt, grieķiem tur bija tādi daudz, tie dažādi tie dievi, un viņiem tur bija diezgan interesants tās viņu aptiecības brīžiem aizraujošas stāsti tur veidojās. Un tas ir tas, ko Platons sauc par teologiem. Sākumā šis vārds tātad nozīmē vienkārši cilvēki, kas runā par dievišķām lietām. Bet Platons jau toreiz no tā norobežojās, jo grieķu filozofi jau saprata, ka daudzos gadījumos, kad cilvēki runā par Dievu, par dieviem, par garīgām lietām, viņi īstenībā nododas savām fantāzijām. Viņi mēdz izdomāt visādas teorijas, ja tā drīkst teikt, lūk, Dieva tādus priekšstatus, un tad viņi mēģina caur šiem priekšstatiem bieži vien īstenot savas intereses un savas vajadzības. Šī doma, starp citu, nav kaut kāda ļoti moderna iedomāties, ka cilvēki ar savu
valodu un ar to, ko viņi runā un kā viņi runā īsteno savas intereses. To zināja jau Platons, to zināja senie grieķi, sacīdami, ka mūsu dievi ļoti bieži kalpo mūsu mērķiem un ir ļoti līdzīgi mums pašiem un īsteno un apstiprina kaut kādas mūsu vajadzības. Un lieki piebilst, ka šādi dievi mūsu dzīvē neko daudz mums labu nedod. Jo stāsti šādā veidā skatījums uz dieviem, tādas pasakām līdzīgas versijas par viņiem jau patiesībā, nu jā, ja viņas ir izdevīgas mums, tad attiecīgi, jā, mēs esam gatavi viņas stāstīt tālāk, bet lielākoties tā ir metode vai ceļš, kā cilvēki, kā jūs sacīju, mēģina īstenot savas vajadzības vai savas intereses uz citu rēķinu. Un tad Platons, vēlāk arī Aristoteles, šie sākotnējie grieķu domātāji mēģināja par šo lietu sāk domāt citādi. Viņi saka, mums ir ļoti daudz runāts par dieviem. Dievu vārdā ir darīts visdažādākās lietas. Mēs to pazīstam arī no mūsdienu pasaules, vai ne? Kā dievu vārdā dara visādas dīvainas un traģiskas lietas cilvēki. Vai man varētu būt kāds veids, kā mēs pie dieva nokļūstam nevis caur to, ka mēs vienkārši klausamies pasakās, kā mēs klausamies tajā, ko kāds mums stāsta, ko Dievi no mums gaida un kāda viņi ir. Bet kā varētu būt, ka mēs nokļūstam pie kaut kādas atziņas un gudrības par to, kas Dievs ir. Un senie grieķi tātad ieviesa pirmo reizi tādu mēģinājumu par dievišķo, par garīgo pasauli, kā mēs to saucam par Dievu, domāt nevis vienkārši pārstāstot stāstus, ko viņi bija dzirdējuši no saviem dzejniekiem, bet domājot racionāli, domājot filozofiski, attīstot domu par to, kas Dievs ir. Un kopš tā laika tā ir tāda ļoti svarīga cilvēka intelektuālās ideju vēstures daļa, kur cilvēki ir mēģinājuši Dievu satvert ar savu saprātu, mēģinājuši saprast, kas Dievs ir. Un pavisam īsi man nav laika tajā visā iet iekšā. Es jums gribu atgādināt, ka šie senie domātāji nonāca pie ļoti interesantiem secinājumiem. Proti viņi nonāca pie secinājuma, ka mēs varam arī ar savu prātu mēģināt aizsniegties līdz tam, kas Dievs ir. Un viņi teica, Dievs pavisam noteikti, šis jēdziens, šis vārds Dievs nav attiecināms uz kaut kādām būtnēm, kas vienkārši debesīs darbojas, kas savā starpā cīnās tur Zeus ar kādu citu un mēģina viens otru piekrāpt un vienkārši kaut kā nu, ir tādi mazlietiņi ar lielākām spējām apveltīti cilvēki. Ja mēs lietojam šo vārdu Dievs, tad mums tas ir jāattiecina uz to, kas ir visas šīs esības pamats un avots un iemesls. Tas bija tas, kā, piemēram, Aristoteles definēja, kas Dievs ir. Jūs gribat zināt, kas Dievs ir? Dievs ir tas nekustinātais, pirmkustinātais, kas visu ir iedarbinājis. Dievs ir tas iemesls, kā dēļ pastāv tas, kas pastāv. Daudz gadsimtus vēlāk viens no kristīgiem domātājiem, Leibnics, ja nemaldos, to izteica tādā jautājuma formā. Viņš teica, es gribu zināt, kāpēc vispār kaut kas ir tā vietā, lai nekā nebūtu. Un jūs saprotat, šajā brīdī mēs uzdodam jautājumu nevis par to, kā pasaulē notiek kaut kādi notikumi un kas ir bijis pirms kā, bet mēs uzdodam jautājumu, kāpēc vispār viss ir. Un Dievs ir tas lielais iemesls, tas lielais grūdiens, kā dēļ šī realitāte vispār pastāv. Tas ir pavisam cita līmeņa jautājums, nevis, piemēram, kas bija pirms miljonus gadiem un kādā veidā šis kosmoss ir radies, bet jautājums, kāpēc vispār kaut kāds process notiek. Aristoteles tātad uzskatīja, ka īstais jautājums par Dievu ir par šo pirmcēloni, par šo sākumu, visa pamatu, visu lielo ietvaru, kā dēļ viss šajā pasaulē pastāv. Un ar šo paņēmienu, draugi, un es gribu, lai jūs mēģināt saprast, es atvainojos, ka man neizdodās varbūt tā ļoti uzreiz jums iedot to ideju kopumā, ko es gribu pateikt. Ar šo piegājienu grieķi un filozofi, viņi sāka darīt vienu ļoti svarīgu darbu. Viņi sāka mūs atbrīvot
no visādiem falšiem priekšstatiem, sašaurinātiem priekšstatiem par to, kas Dievs ir. Jo, ja jūs padomājat mazlietiņu līdzi, tad tā ir milzīga starpība. Vai es domāju, ka šajā pasaulē esam mēs cilvēki, nu tad tur ir kaut kādi varbūt eņģeļi, vēl kaut kādi pusdievi, vai ne? Tad tur ir kaut kādi dievi, kas tur savā starpā darbojas. Un dievi vienkārši ir tāda viena cita esības kategorija. Un pavisam cits jautājums ir, ka tu saki, Dievs ir atbilde uz jautājumu, kāpēc vispār kaut kas ir. Viņš ir tas avots, no kā viss nāk, no kā viss ir radies un no kā viss ir cēlies. Tanī mirklī mēs brīnišķīgi relativizējam, šis ir svarīgs vārds, mēs relativizējam visus pārējos konceptus par Dievu. Neko mazāku par to, kas ir šis lielais visa radītājs un visa ietvers, mēs nedrīkstam par Dievu saukt. Tas bija grieķu domāšanas sasniegums daudzajādā ziņā, paradoksālā kārtā sasaucās ar dažām svarīgām idejām Bībelē, par to, kas Dievs ir. Dievs ir viens. Esat dzirdējuši tādu frāzi, ka Dievs ir viens. Bet kristīgajā izpratnē un arī šajā grieķu izpratnē tas, ka Dievs ir viens, tas nav saistīts ar to, ka vienkārši ir viena būtne, varētu būt divas, varētu būt trīs, varētu būt daudzas, bet ir tikai viena. Bet Dievs ir viens pēc definīcijas. Ja mēs vispār gribam kaut ko par Dievu sacīt, mums jāsaprot, tas ir tas viens, no kā viss ir radies. Un tieši tāpēc viņš caurauž visu, un tieši tāpēc viss, kas šajā pasaulē notiek ar viņu, ir saistīts, ka tas ir viens, no kā viss nāk. Un tas palīdz vēlreiz atkārtošu mums sacīt, ka neko mazāku par to mēs īstenībā šajā iedzienā Dievs nedrīkstam ietvert. Un tas mūs atbrīvo no ticības dažāda veida māņiem, no aklas iešanas līdzi šiem te stāstiem, no mītiem, pasakām, kur mēs runājam par dieviem, bet īstenībā mēs vienkārši lietojam šo jēdzienu Dievs uz kaut ko, kas galīgi neatbilst tam, kas patiesībā šajā vārdā būtu jāizsaka. Aristoteles tātad skatījās uz šo cēlo. Bet interesanti, ka vēlāk, piemēram, kristīgajā vidē arī no šāda filozofiskā viedokļa par dievu esamību daudz tika runāts, un no filozofiskā viedokļa, piemēram, viens no tādiem izciliem domātājiem kristīgajā vidē, Nikolais no Kūzas, viņš, piemēram, Dievu definē kā visas esības maksimumu. Mēs esam dzirdējuši vārdu visaugstākais, vai ne? Visas esības maksimums. Viņš saka, Dievs ir tas, par ko neko lielāku es nevaru iedomāties, kas ietver visu esību, visu, kas ir. Un viņš saka, ja jūs padomājat līdzi, tad maksimums, kas ietver visu, kas ir, var būt tikai viens, jūs piekrītat. Nevar būt divi maksimumi, kas ietver visu. Ietvers, kas ietver visu, ir viens vienīgs, un tajā saplūst viss kopā. Un šo vienu vienīgo mums ir vērts pielūgt. Šis viens vienīgais ir vārda Dievs cienīgs. Un viss pārējais līdz ar to nobāla šī viena priekšā. Ja? Tas, ko jūs nejūtat varbūt uzreiz, ir, ka šis ir pirmais solis tajā, lai mēs sāktu saprast, kā pareiza domāšana par Dievu ir tā, kas dara mūs brīvus, kas dara mūs spējīgus kaut kā lietas redzēt un sajust un piedzīvot citādi nekā līdz šim. Lūk, mēs dzīvojām kaut kādos šauros priekšstatos par lietām. Mūsu dievi bija tikpat nešpetni kā mēs. Piedodiet vēl līdz mūsdienām, dažkārt arī kristiešiem tā gadās, ka viņu priekšstats par Dievu ir apmēram tāds pats kā par cilvēkiem. Nu, tāds pats nejaucenis, tikai lielāks, tikai stiprāks, vai ne? Nu, tikpat neiecietīgs, tikpat briesmīgs, bet nu, tikai lielāks un stiprāks. Mēs nerunājam par kaut kādām būtnēm, kas staigā apkārt. Mēs nerunājam par to, ka Dievs ir kaut kas starp pārējiem. Šādā nozīmē Dieva nav. Dievs nav kaut kādā ziņā viens priekšmets, par kur es varētu pateikt, re, ku viņš ir un te viņa nav. Dievs ir visa sākums. Un Dievs ir visas esības kopsavilkums. Viņš ir tas, kas īstenībā visu ietver. Lūk, senie grieķi jau to saprata. Un kā jau teicu, viņi izmantoja to
šo te savu atklājumu vai savu domu vai savu atziņu par Dievu, lai cīnītos ar kaut kādiem ļoti ierobežotiem priekšstatiem, kas cilvēku vidē līdz pat šim brīdim īstenībā ir ļoti izplatīti. Bet viņi tātad sacīja, nē, ir tikai viens, kuru mēs esam spējīgi šajā vārdā nosaukt, un tas ir tas, kas ir Dievs. Bet kristietība, mīļie draugi, ir pavisam paradoksāla lieta. Es gribu, lai jūs to saprotat. Kristietība nāk ar pieteikumu, ka Dievs ir ne tikai visa esība, ne tikai tas viss, kas ir, bet Dievs ir tas, kas to visu ir radījis, tas, kas to visu ir veidojis. Un viņš pats ir vienmēr atšķirīgs no tā, ko mēs savu apkārt redzam kā savu radību. Nevis savu radību, bet nu kā radību, kas ir mums līdzās. Un es atvainojos par šīm filozofiskām koncepcijām, bet pamēģiniet domāt līdz, draugi. Ja mēs pateiksim, ka šī pasaule ir dievišķa, nu tādā primitīvā nozīmē, Dievs ir vienkārši viss, kas ir. Kāds būs secinājums? Praktiskais. Priekš mums. Nu, jā, tieši tā, kā viss ir dievišķis, jo tas ir, ko mēs apgalvojam. Bet tas secinājums būs tāds, ka tas, kas ir, un tas, kā lietas ir, ir vienīgais iespējamais veids. Ja jūs šo lietu satversiet, jūs sapratīsiet teoloģijas vienu no pamata atziņām. Mīļie draugi! Iemesls, kādēļ mēs runājam kā kristieši par to, ka Dievs ir vairāk nekā filozofu Dievs. Viņš ir daudz vairāk nekā tas stāstnieku Dievs. Viņš ir daudz vairāk pat arī kā šis filozofu noķertais lielais ietvers. Tas iemesls ir viens. Tas iemesls ir tāpēc, ka šajā pasaulē ir grēks, nāve, velns, pasaule, ļaunums. Un kristieši saka, ka tas tā nebūs vienmēr, un tam tā nav jābūt vienmēr. Jo ir tas otrs, ir tas, kas dod mums cerību, ka viss, ko mēs šobrīd vēl redzam un piedzīvojam, nav viss, kas var būt un kas būs. Mīļie draugi, Bībeles Dievs nav filozofu Dievs, bet šis ticības un apsolījuma Dievs. Vēlreiz atkārtošu. Ir dievi, kuri ir mazi un konkrēti. Manas valsts dieviņš cīnās ar tavas valsts dieviņu. Manējies ir stiprāks. Vai manējies ir vājāks, tad pavisam bēdīgi. Ja? Dievi kā mūsu kaut kādu cīņu projekcijas. Pilnīgs ārprāts. Šo dievu vārdā tiek darīts briesmīgas lietas. Solis uz priekšu ir, ka es saprotu, Dievs ir viens vienīgs, un līdz tam es nonāku kaut vai vienkārši korekti filozofiski domājot par lietām. Es saprotu, ka viens var būt visu varens, un viens var būt visaugstākais, un viens ir, kas ir maksimums. Bet, ja es to, ko es ar savu prātu saprotu, ja es to padaru par absolūtu vērtību, tad man ir jāpaliek pie tā, kas ir bez cerības, ka es dodos uz priekšu. Un lūk, dīvainā kārtā, par to mēs runāsim nākamajā reizē daudz vairāk. Tad, kad mēs skatāmies uz Bībeles tekstiem, tad Bībeles teksti runā par kādu, kurš mūs glābi un mums palīdz, kurš dod mums cerību. Dievs, jūs saprotat ideju, ir nevis vienkārši kaut kas, ar ko es apstiprinu esošo lietu kārtību, bet Dievs ir kaut kas, kas nemitīgi runā pretī esošai lietu kārtībai. Jā, viņš ir visu radījis, viņš visu caurauž, bet viņš vienlaikus visu maina un rada no jauna un pārvērš un dara kaut ko nebijušu. Es saprotu, Dievs ir nevis sastindis kaut kas, bet Dievs ir tas, kas visu laiku mūs ved uz priekšu. Un līdz ar to Bībeles galvenā atklāsma attiecībā par Dievu ir tieši šī pestīšanas ideja, šī glābšanas ideja. Kas ir Dievs?
Jā, viņš ir pasaules radītājs, bet Bībeles izpratnē vēl svarīgāk ir, ka viņš ir mūsu glābējs, viņš ir mūsu palīgs, viņš ir tas, kas mūs ved laukā no visiem tiem ierobežojumiem, kuros mūs ieliek dzīve, pasauli, mēs paši, realitāte, kuras daļa mēs esam. Viņš ved mūs uz priekšu. Esat dzirdējuši kaut ko no vecās derības par to, kā notika izraeliešu iziešana no Ēģiptes. Es pieņemu, ka mēs visi esam Bībeli daudz maz lasījuši, vai ne? Kā tas notika? Kas tur notika? Tur bija tā, ka tauta dodās no verdzības brīvībā. Viņa dodās no vienas dzīves, kur viņai nav cerības un nav nākotnes, pretī dzīvei, kur ir cerība un kur ir nākotne. Un šajā ceļā tauta dodās tā kā tādā lielā, es nezinu, karavānā vai kaut kādā lielā pulkā cauri tuksnesim. Un mēs lasam, viņi redzēja Dievu uguns stabā naktī un dūmu stabā dienā tur tālumā. Un tad, kad tas stabs tur stāv un tad, kad viņš ir paiet kādu brītiņu uz priekšu, tad visi sapakojās, visi savus mantiņus sapakojās un visi Izraela nometni pārvietojās uz priekšu. Dievs iet viņiem pa priekšu, vada viņus cauri tuksnesim. Viņš visu laiku vada viņus uz priekšu. Viņš saka, nepaliekam tur, kur mēs esam. Tas mans plāns priekš jums ir lielāks, nekā jūs domājat. Tas ir daudz lielāks, nekā jums tiek stāstīts. Tas daudz lielāks, nekā jums Ēģiptes dievi stāst. Ēģiptes dievi jums stāst, ka jūs esat vergi, un jūs tādi paliksiet, un tas ir normāli. Bet dzīvais dievs jums saka, jūs esat vergi, bet jūs varat būt brīvi. Un viņš ved savu tautu uz priekšu. Un jūs atceraties, ko darīja mūsu brālis Ārons pēc tautas pieprasījuma. Pēc tautas pieprasījuma viņš uztaisīja ko? Zelta teļu. Nu, kas tas par teļu? Teļš tas nekāds nebija. Vērsis normāls, skaists vērsis zeltā, izliets ar saules, ar pragiem. Nu, kā jau no Ēģiptes, vai ne? Visiem labākajiem modeļiem. Šis ir tas dievs, kas tevi ir izveidis no Ēģiptes zemes, vai ne? Un mēs uzceļam nometnes vidū. Dievu, Dieva tēlu, lūk, viņš ir. Un mēs varam staigāt viņam apkārt. Un mēs varam priecāties, ka mums viņš ir, ka mēs viņu pazīstam, ka viņš ir tas mūsējais Dievs. Un tā ir nāve. Tās ir beigas. Jūs saprotat ideju? Vai Dievs ir kaut kas, kas mani ved uz priekšu? Jeb Dievs ir kaut kas, kas leģitimē un apstiprina to stāvokli, kas ir. Un tad ir tā, ka mēs te varam ap viņu darboties un viņu pucēt un viņu visādā veidā stutēt. Un tas ir tas Dievs, kas ir mūsu Dievs, un mēs viņu pielūdzam un mēs viņu kalpojam. Tikai no tās kalpošanas nav nekādas jēgas. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš nekur mūs neved. Tāpēc, ka īstenībā tas ir Dievs, kuru mēs paši esam uzkonstruējuši. Bībeles Dievs parādās kā tas, kas savu tautu ved uz priekšu. Un cīnās ar visām tām formām un visiem tiem veidiem, kā mēs savā dzīvē un sabiedrības dzīvē mēdzam sastinkt, apstāties, negribēt vairs kustēties un kaut kādā ziņā paliekam pie tā, ko līdz šim mēs esam piedzīvojuši un kas varbūt pat ejam kaut kādā pretējā virzienā. Jo, protams, ik pa brīdim mūsos aktivizējas spēki, kuri negrib, lai mēs esam laimīgi un priecīgi un lai mums lietas notiktu, bet ir spēki, kas grib mūs apturēt un grib mūs ierobežot. Tāpēc teoloģija kā spekulācija, kā vienkārši runāšana par lietām ir viena lieta, Bet teoloģija kā praktiska gudrība, tā ir pavisam cita lieta. Proti, Luters vēlreiz atkārtošu, kā jūs to redzat, viņš sacīja, patiesā teoloģija un Dieva atziņa pamatojas tajā, ko Dievs mūsu dēļ ir darījis. Patiesā teoloģija un Dieva atziņa ir, ka tu iepazīsti to, kurš tevi glābi, kurš tevi veido, kurš tev ir devis visu, kas tev ir, un vienlaikus tevi ved uz priekšu. Es mēģinu tagad galopā tam visam skriet pāri, bet piemēram, viens no iemesliem, kādēļ Bībele ļoti uzsver, un vēlāk kristīgā teoloģija, ka Dievs visu ir radījis no nekā. Kā jūs domājat, kāpēc?
Kāpēc kristiešiem bija ļoti svarīgi to apliecināt? Un nu, tāpēc, ka tā bija vienkārši, vai ne? Dievs radīja visu no nekā. Nu, skaidrs, nu, protams, mēs tam ticam, bet kāpēc ir svarīgi to apliecināt? Kāpēc ir svarīgi sacīt, ka Dievs ir radījis visu no nekā? Kāpēc? Tāpēc, ka ja ir kaut kas, ko viņš nav radījis, tad tas eventuāli ir pāri viņam, pāri viņa kaut kādam spēkam to ietekmēt un mainīt. Bet šajā pasaulē nav nekā, kas varētu viņam pretoties. Jo visu viņš pats ir radījis, viņš visu pats ir veidojis. Atkal un atkal mēs pie tā vēl nāksim. Teoloģija ir sargājusi pati sevi no vislielākajām briesmām, kādas var būt. Un proti dzīvo Dieva realitāti, kas priekš mums cilvēkiem ir, maigi sakot, grūti aptverama un konkrētāk izsakoties, neaptverama un nesaprotama, aizstāt ar kaut kādiem Dieva priekšstatiem, tēliem, fiksētiem lielumiem, kurus mēs saucam kristīgā terminoloģijā, bibliskā terminoloģijā par elkiem. Un teoloģijas paradoksālais uzdevums, draugi, ir runāt par kādu, kurš ir savādāks nekā viss, ko mēs redzam līdz šim, par kādu, kurš ir dzīvs un kurš mūsu dzīvē darbojas, un par kuru ir viens no lielajiem baušļiem mums dots, tev nebūs veidot tēls par viņu. Ja domājieties, mums ir jārunā par Dievu tā, lai vienlaikus mēs viņu neprivatizētu, lai mēs vienlaikus nepadarītu viņu par kaut ko, kas mums pieder un ko mēs vienkārši izmantojam. Bet lai mēs vienmēr atcerētos, ka mēs visi iepratī viņam esam kaut kādā ziņā ļoti līdzvērtīgi un mēs saprotam, ka iepratī viņam mēs visi esam kā mazi bērni un saprotam labi, ja tikai kādus sākotnējos mazos stariņus un dzirkstelītus no tā lielā spožuma un spilgtuma, kas Dievs ir. Un redziet, tāpēc kristīgā teoloģija sadalās divās daļās, tātad, kā es jums sākumā teicu. Katafātiskā teoloģija un apofātiskā teoloģija. Katafātiskā teoloģija mēģina visiem iespējamiem līdzekļiem mums parādīt, kā mums būtu jāredz Dieva realitāte. Lai mēs saprastu, ka šī pasaule ir viņa radīta, jā, šī pasaule ir tāda, kāda viņa ir, viņai daudz kas labs, bet šī pasaule ir arī tāda, kurai nav obligāti jāpaliek tādai, kāda viņa ir, un viņa nebūs tāda, kāda viņa ir, un viņa mainās, un viņa mainīsies. Mums ir jārunā par Dievu, kas dod mums cerību, kas dod mums iespēju izglābties no mums pašiem, no pasaules ierobežotības, no ļaunuma, kas ir sabiedrībā un pasaulē mums apkārt. Bet vienlaikus mums ir ļoti jāuzmanās, ka tad, kad mēs par Dievu runājam, mēs izveidojam fiksētus priekšstatus par viņu. Un kas notiek tanī brīdī? Tanī brīdī mēs paši viņu no jauna sastindzinām. Lai kā mēs censtos to nedarīt, mums ir tendence uzbūvēt kaut kādas tādas visaptverošas schēmas. Un šajās visaptverošajās schēmās viss ir savās vietās. Un ja viss ir savās vietās, tad viss ir kārtībā. Vai ne? Nekas vairs nav tālāk tur jāsaspringst un jādomā un jāmaina. Vienkārši viss ir izskaidrots. Un tā bija situācija, kuru ļoti eksistenciālā veidā piedzīvoja Luters savā laikā. Kopš tā laika katoļu baznīca ir ļoti mainījusies, bet tobrīd viņš piedzīvoja savas katoliskās baznīcas teoloģiju ļoti tādā nepatīkamā formātā. Lielie ģēnīji, holistiskās teoloģijas autori, tas pats Akvins Toms, bija izveidojuši perfektu skaidrojumu par visu. Nu, reāli, draugi, nu, tur bija viss izskaidrots. Kāpēc viss ir tā, kā tas ir? Kā tas viss tur ir noticis? Pilnīgi nepretrunīgi. Viss ir savās vietās, viss ir skaidrs. Bet es... Esmu nelaimīgs. Jūs saprotat ideju? Nav nekā briesmīgāka, kā saprast, ka tas, ka es esmu nelaimīgs, ir perfektā saskaņā ar teoloģiju. Perfektā saskaņā ar visu. Indul, tas, ka tu esi nelaimīgs, tas ir baigi okay. Jo, lūk, argumenti, lūk, schēmas.
Tanī brīdī Dievs nav mans atbrīvotājs, tanī brīdī Dievs ir viens briesmons, kurš ir radījis vienu sistēmu, kurā es nīkstu ārā, kurš ir perfekta un reizē, kurā nav paša galvenā. Nav iespēja piedzīvot risinājumu tam izmisumam, kas man ir. Un Luters ar to cīnījās, un viņš mēģināja saprast, kur ir problēma. Un tad viņš vienā brīdī nonāca pie ļoti neparastas atziņas. Viņš nonāca pie atziņas, ka tas, kā mēs esam sapratuši lietas līdz šim, ka šajā ļoti pabeigtajā sistēmā, tās lietas nav līdz galam patiesas. Īstenībā Dievs dara kaut ko, eventuāli pilnīgi irracionāli, pilnīgi pretēju tam, ko mēs varētu gaidīt. Ko mēs varētu secināt, ko mēs varētu domāt. Ja? Es nezinu, vai man izdodas jums nokomunicēt to, ka reformācijas pamat noskaņa bija tieši šī te atbrīvošanas noskaņa. Šī sajūta, ka jā, pēc loģikas ir tā. Pēc loģikas Dievs grēkus nepiedod, pēc loģikas mums visiem ir tā un tā jādara. Pēc loģikas viss ir loģiski, bet Dievs nerīkojas pēc mūsu loģikas. Dievs darbojas pavisam citā līmenī. Pat mūsu loģiku, pat mūsu cilvēciskās domāšanas klišējas, mēs nevaram viņam uzlikt, jo viņš ir pāri par to. Un apofātiskā teoloģija visos laikmetos, kā es to mēģināšu nākamajās lekcijās konkrētāk jums parādīt, visos laikmetos ir bijis šis drošības ventils. Kas teologiem ir sacījis, jā, tas ir ļoti labi, ka mēs aprakstam Dievu. Jā, tas ir ļoti labi, ka mēs sakam, viņš ir labs, viņš ir gudrs, viņš ir visu spēcīgs, viņš ir visu varens, viņš ir taisnīgs, tas viss ir ļoti pareizi. Bet būsim ļoti uzmanīgi, jo mēs runājam par kaut ko, kas atrodas viņpus mūsu racionālajām schēmām. Jo visas racionālās schēmas ir, jūs saprotat, kaut kādā nozīmē nebrīvas. Šeit man gribētos vēlreiz nocitēt manu kolēģi Linardu. Man reiz bija tāda iespēja ar viņu kopā piedalīties vienā svētbrīdī, ko viņš bērnu slimnīcā vadīja. Un, kā jūs zināt, viņš daudz strādā ar bērniem un ar vecākiem. Un tad viņš cita starpā sacīja domu, kas man dziļi iesēdās manā kaut kādā atmiņā un sirdī. Un viņš sacīja tā. Tad, kad mēs saskaramies ar bērnu ciešanām, cilvēki kādreiz jautā, kāpēc tas tā ir. Nu, kāpēc bērni slimo, kāpēc viņi cieš un mirst. Un viņš sacīja, ziniet, uz šo jautājumu, kāpēc mēs ne tikai nevaram atbildēt apmierinošā veidā, bet mēs nedrīkstam to darīt. Mēs nedrīkstam to darīt. Ja būtu kāds, kas tagad saka, nu zini, tas ir tāpēc, un iedod ģeniāli pareizi atbildi, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, viss skaidrs, tā tam ir jābūt. Bet tas paradoks ir, ka tā tam nav jābūt. Un mums ir jāsaglabā šī spriedze, šis irracionālais moments, ka mēs sakam, ir tā, kā tas ir, un tajā pašā laikā tam nav tā jābūt. Jo Dievs grib, lai mēs daram visu iespēju, lai tas tā nebūtu. Un Dievs grib mums dot cerību par spīti tām ciešanām, kuras mēs piedzīvojam. Ja? Tātad esam ļoti uzmanīgi. Teoloģija var pārvērsties par vienu no visbriesmīgākajām verdzības formām, par vienu no vislielākajiem, paradoksālā kārtā, jūs saprotat, ļoti cenšoties aprakstīt Dievu, kurš izved savu tautu no Ēģiptes verdzības, kurš dara mūs brīvus, kurš mūs atpestī no grēka, no vēlna, no pasaules, no ļaunuma. Mēs vienā brīdī to, tieši to aprakstu padaram par kaut ko, kas īstenībā to lietu bloķē, ierobežo un sašaurē. Un tāpēc apofātiskā teoloģija vienmēr ir sacījusi, ka vārdiem ir sava ļoti liela nozīme, jo bez vārdiem mēs nekur nevaram tikt. Bet no otras puses vārdi vienmēr, ir īpaši, kad mēs runājam par Dievu, ir neprecīzi, un vienmēr mums ir jāsaprot, ka ir kaut kas vairāk par to, ko mēs varam ar vārdiem pateikt. Un kā mēs to runāsim? Kristīgās baznīcas vēsturē, ap šiem diviem teoloģijas tādiem lieliem aspektiem vienmēr ir bijusi tāda izaugusi arī tāda savu veida garīguma formas.
tādas savu veidi, kā cilvēks savu garīgo dzīvi praktizē. Viens veids ir šī te katefātiskā teoloģija, apliecinošā teoloģija, kas studē Bībeles tekstus, kas smeļās no šiem tekstiem cerību, kas runā par Dievu, par to, kāds viņš ir, ko viņš grib no mums, kā mēs varam sasniegt savas dzīves piepildījumu. Un tas ir ļoti svarīgi, ka mēs par to runājam, domājam, lasam un meditējam. Bet no otras puses ir vienmēr bijuši arī tie, kas ir meklējuši saprast vienu lietu. Runāt par Dievu ir viens, bet viņu pazīt un būt atvērtam priekš viņa ir kaut kas mazliet cits. Un tas nav, ka mēs noliektu Bībeles tekstus vai ka mēs tagad sacītu nav svarīgi tas, ko baznīca māca par teoloģiju, absolūti noteikti nē. Bet mēs sakam tā, ja tu gribi līdz galam saprast, ko baznīca māca par Dievu, tad tev ir jāklausās tajā, ko viņi saka, un tev ir jāmācās arī saprast, ka par Dievu ir jāspēj arī paklusēt. Ir jāspēj arī saprast, ka viss, ko es par viņu varu pateikt, ir tikai daļa no tā, kas viņš ir. Viss, ko es spēju par viņu pateikt, Dievu neizsmē. Nu, lūk, un tāpēc tajā izdales materiālā Luters tā ļoti interesanti saka. Viņš saka, krustā sistajā Kristu pamatojas patiesā teoloģija un Dieva atziņa. Ko viņš ar to domā, draugi, ir, ka Dievu tu pazīsti tur, kur viņš tevi glābi. Dievs primāri atklājās, ka tas, kā tas, kurš tavu dzīvi veido, kas tevi glābi. Un tur ir īstenā Dieva atziņa. Ja tev kāds stāsta par Dievu tā, ka tevi dzen zemē iekšā, tu varbūt gandrīz 100% droši, ka viņš tev stāsta kaut ko citu, nekā viņam vajadzētu stāstīt. Jo evaņģēlijs ir vēsts par šo atbrīvošanu, par šo izglābšanu. Un tieši tāpēc tur, kur Dievs tevis dēļ uzņemas sāpes, tur, kur Dievs iejauc, tur, kur Dievs tev palīdz, tur ir patiesā teoloģija un Dieva atziņa. Vēl viņš saka, vienīga pieredze cilvēku padara par teologu. Un šeit viņš, protams, ir saskaņā ar visiem senās baznīcas teologiem un mācītājiem, kuri vispār teica to, ka nav atdalām šīs divas lietas. Proti, mana runa par Dievu un mana garīgā pieredze, mana garīgā praksa. Bet Luters šeit vēl vairāk sacīja, viņš sacīja, lai tu saprast līdz galam to, ko teoloģija māca. Tev ir jāpiedzīvo pašam tas, ka Dievs ir kaut kas, kas tevi dara brīvu, kas tevi atpestī, kas tev dod šo cerību, šo nākotnes pieredzi. Tad, kad tu esi to piedzīvojis, par to tu liecini citiem un stāsti citiem. Jūs saprotat domu? Līdz tam tu Dievu vienkārši, Dievs ir kaut kāda koncepcija, tu vienkārši runā par viņu. Bet tagad, kad tu esi pieredzējis, kā tas ir, ka tas tevi dara brīvu, tas ir tas brīdis, kad tu esi spējīgs par viņu runāt. Un viņš saka, caur dzīvi, jā, arī caur nāvi un pazudināšanu kļūst par teologu, nevis caur saprašanu, lasīšanu un pētīšanu. Proti, viņš saka, ne tik daudz stāsti par to, ka tu gudras grāmatas lasi, bet tas stāsti par to, ka tu meklē un tu atrod, un tu piedzīvo, ka tevi meklē un tevi atrod tas, kurš grib tevi izvest brīvībā. Un viss Bībeles vēstījums ir vēstījums par šo Dievu, kas mūs ved brīvībā. Tāpēc ļoti interesanti, otrā pusē esmu jums ielicis fragmentu no otrās Mozes grāmatas trešās nodaļas, kas ir droši vien pats centrālais vecās derības teksts. Tāpat kā jaunā derībā Kristus krusts, ko Luters piemina, vai ne, ir tas centrālais pestījošais notikums un paraugs. Tā vecā derībā šī ir otrā Mozes grāmata trešā nodaļa, kur Dievs atklājas Mozumu. Un šeit ir visas tās tēmas iekšā, draugi. Es nolasīšu šo tekstu. Mozus ganīja savas sievas tēva Midijāna priestera Jetru savis. Ok, Mozus dzīvoja kur? Viņš dzīvoja savos normālajos priekšstatos par Dievu, viņš dzīvo vienā pasaulē, kurā viss ir sakārtots un viss ir saprotams. Viņam ir viņa vieta, viņam ir viņa uzdevumi, viņam ir viņa dievi, viņam ir dievi, kas ir citiem cilvēkiem līdzās. Viņš zina savas avis pāri tuksnesim un nonāca pie Dieva kalna Horeba. Un uguns liesmā viņam parādījās kunga eņģelis no ērkšķu krūma. Viņš raudzījās un redzi ērkšķu krūms, dega ugunī, bet nesadega.
kā Dievs atklājas, kā uguns. Un vecās derības un bībeles pasaulē uguns ir dzīva un uguns ir transformējoša. Bet kas ir ļoti interesanti, tas, kas Mozu piesaista, ir nevis, ka tā ir uguns, bet ka viņš redz, ka tas ēkšķu krūms deg, bet nesadeg. Tā ir uguns, kas neiznīcina. Tā ir uguns, kas neaprī, neaizstāja visu ar sevi. Un tas Mozum ir nesaprotams. Un viņš saka, es pieiešu apskatīt šo parādību, ka pēc ēkšķu krūms nesadeg. Un kungs ieraudzīja, ka viņš nāk klāt, lai redzētu, un Dievs sauca viņam no ēkšķu krūma Mozu, Mozu. Uzrunājot tātad viņu vārdā. Un tas sacies te, un viņš sacīja, netuvojies no sandals no savām kājām, jo tā vieta, kur tu stāvi, ir svēta zeme. Un viņš sacīja, es esmu tava tēva Dievs, Abrahāma Dievs, Izaka Dievs un Jēkaba Dievs. Un Mozus paslēpa savu sevi, jau baidījās palūkoties uz Dievu. Bet kungs viņam teica, redzēt, es redzēju manas tautas apspiestību Ēģiptē. Es dzirdēju viņus brēcam uz vagariem, jo es zinu viņu ciešanas. Un es esmu nācis izglābt viņus no ēģiptiešiem un izvest viņus vai aizvest viņus no tās zemes uz labu un plašu zemi, uz zemi, kur plūst piens. Un medus. Redz, pie manis ir nonākusi Izraēla dēlu briekšana. Es esmu redzējis arī spaidus, ar ko eģiptieši tos apspiež, un tagad ej, es tevi sūtīšu pie faraona, un tu izvedīsi manu tautu Izraēla dēls no Ēģiptes. Ja? Negaidītā brīdī un veidā atklājas dzīva realitāte. Kura ir dzirdējusi mūsu nopūtes un mūsu grib izglābt. Lūk, šī izjūta par Dievu ir tā, ko kristīgā teoloģija sargā visiem iespējamiem līdzekļiem. Tas ir tas, kā mēs saprotam, kas Dievs ir. Bet Mozus teica Dievam, redzi, es atnākšu pie Izraēla dēliem un teikšu tiem, pie jums man ir sūtījis jūsu tēvu Dievs, bet viņi man jautās, kāds ir viņa vārds. Ko lai es tiem saku? Un Dievs teica Mozum, es esmu, kas es esmu. Ehjē, ašēr ehjē. Un viņš teica, tā saki Izraēla dēliem, esošais mani pie jums ir sūtījis. Ja domājat, cik interesanti. Kā jūs domājat, kāpēc Dievs nepasaka Mozum, mani sauc tā? Viņš nevar izdomāt savu vārdu. Viņam žēl pateikt, kā viņu sauc. Kāpēc Dievs tik, nu es nezinu, vai jūs tā jūtat, man brīžiem pirmo reizi lasot liekas, tad bišķi pat rupji saka, es esmu, kas es esmu. Vai ne? Nu tā gandrīz sanāk. Ko tu man te jautā? Esošais, tas, kurš ir man sūtījis. Kāpēc Dievs nesaka savu vārdu? Jūs spējat atbildēt uz šo jautājumu, jūs esat sapratuši apofātiskās teoloģijas pamatus un visas teoloģijas dziļākos dziļumus. Kāpēc nevar Dievu nosaukt vārdā? Tāpēc mēs to nevaram noformulēt, tāpēc, ka viņš būtu konkrēts, jūs esat ļoti tūtām, tajā precīzi. Tanī brīdī, kad mēs viņu nosaucam vārdā, viņš kļūst par koncepciju, viņš kļūst par kaut ko, jūs saprotat? Nu, ko mēs varam nosaukt vārdā? Tas ir kaut kāds lielums, kas ir aprakstāms. Tur jau ir tā lieta, ka tas, kas viņš ir, nav viens lielums, tā nav viena koncepcija, starp citām koncepcijām, bet tā ir viena dzīva realitāte. Tas, kas man ir sūtījis, ir viņpus manas spējas to pat īstenībā līdz galam vārdos aprakstīt un nosaukt. Un šī ir tā lieta, draugi, ko apofātiskā teoloģija, klusējošā teoloģija visu laiku mums māca. Viņi saka tā, mums tā gribās to Dievu tajos vārdos ielikt iekšā, mums tā gribās pateikt, viņš ir tas un nekas cits, un tad mirs. Nē. Dievs ir vienmēr pāri par to, ko mēs varētu par viņu pateikt. Un tāpēc viņa vārds ir neizrunājums. Un tāpēc vecā derība mums aizliedz veidot jebkādus priekšstats par tēlus, respektīvi par Dievu, tāpēc, ka viņš vienmēr ir dzīvs. Lai cik tālu tu būtu tajā tuksnesī aizgājis, kur ir Dievs, viņš vēl ar vien ir tur priekšā, tajā ugunstabā,
un tajā domstarpā. Dzīva realitāte. Un tāpēc nekad neticiet, ka tie, kas grib paklusēt par Dievu, grib noliegt Dievu. Bet tas, ko viņi grib darīt, ir. Viņi grib vienmēr atcerēties, ka mums ir jāmeklē Dievs pats. Nevis vienkārši kaut kādas koncepcijas par viņu. Šīs koncepcijas palīdz mums skaidrs. Kā tas parādās šajā tekstā, brīnišķīgi parādās šajā tekstā. Kā Dievs sevi piesāk? Kas es esmu? Es esmu tava tēva Dievs. Ābrahāma Dievs, Īzaka Dievs, Jēkaba Dievs. Kas tur notika? Mēs uzreiz sākam atcerēties, kas bija Ābrahāms. Atcerieties, kas bija Ābrahāms. Ābrahāms dzīvo mierīgi, normāli, kā normāls cilvēks. Pēkšņi, kas notiek? Dievs viņam saka, celies un ej! Pamet savu līdzšinējo dzīvi. Mēs domājam, ārprāts, 75 gadu vecumā, vai cik tur viņam bija vairāk vēl. Tagad doties ceļā, jūs saprotat. Dievs viņu izaicina. Dievs liek viņam darīt kaut ko jaunu. Tas pats Dievs, kas lika Abrahāmam iet un nesamierināties ar to, kas viņam bija un ir. Tas pats Dievs, kas darbojās Īzaka dzīvē, tas pats Dievs, kas darbojas Jēkaba dzīvē, tas grib darboties arī tavā dzīvē. Viņš grib tevi vest uz priekšu. Un to vienmēr atceries. Stāsti par Abrahāmu, stāsti par Īzāku, stāsti par Jēkabu ir ļoti, ļoti svarīgi. Ir ļoti, ļoti svarīgi. Bet šajā brīdī Dievs dara kaut ko jaunu. Balstoties uz tā visu, ko tu esi dzirdējis un kas ir bijis pirms tam, viņš dara kaut ko jaunu. Jaunu. Dievs saka, redzi, es darīšu kaut ko jaunu. Tas ir tas, kas ir dzīvais Dievs. Tas nav absolūts, filozofa izpratnē. Absolūts neko jaunu nedara. Absolūts ir absolūts. Viņš vienkārši ir. Viņš ir absolūts. Bet dzīvais Dievs ir vairāk nekā absolūts. Viņš arī nav Zeus, kas tur lidinās un aizmieg un piedzerās un tā tālāk. Par to mēs tā kā saprotam, tad jau absolūts ir labāks iedziens. Bet Dievs nav arī šis sastingušais. Bet ir tas dzīvais elements. Ja? Un tāpēc visu laiku mistiķi ir vienmēr meklējuši šo te tiešo pieredzi, un tas, ko viņi no tā ir dabūjuši laukā, bieži vien ir pārsteidzis visapkārtējos, jo tas ir radījis viņos šo pilnīgi, iespējams, jauno negaidīto pavērsienu, kas viņos atklājas kā Dievu klātbūtni un Dievu darbību. Par šo te pestījošo momentu es vienkārši jums mājās varat pārlasīt, man nav daudz laika vairs. Es ieliku arī 22. Psalmu, kas ir īpaši slavens ar to, ka tas ir psalms, ko Jēzus citē pie krusta. Tad, kad Jēzus mirst pie krusta, tas nav vienkārši tāds izmisums sauciens, mans Dievs, kāpēc tu esi man atstājis? Tā ir, kā trīsvienība būtu sašķēlusies trijās daļās. Bet tās ir par to, ka viņš citē šo psalmu. Viņš iesāk šo psalmu, šī psalma pirmo rindiņu viņš citē, lai mēs izlasītu viņu. Lai mēs atcerētos viņu, jebkurš ebrejs zināja no galvas šīs dziesmas. Un šis psalms, ja jūs lasat viņu, viņš ir ne tikai par Jēzu, viņš ir ļoti daudzajādā ziņā par daudzu cilvēku pieredzi. Un varbūt tieši tāpēc viņš attiec uz Jēzu, ka Jēzus izdzīvoja daudzu cilvēku pieredzi. Un tā pieredze ir, ka tā pasaule, kurā es dzīvoju, ir ne tikai laba un skaista un mīļa, bet tā ir pasaule, kurā ir daudz ciešanu, bēdu, netaisnības un ļaunumu. Bet šis psalms noslēdzas ar to, bet es zinu, ka ir tas, kurš to redz un kurš to dzird. Jūs sapratat ideju? Tad, kad tu esi vergs Ēģiptē, tev ir faraons, kas tevi dancina, tev ir tavs tukšais vēders, kas tevi dancina, un tev ir tavi Ēģipts dievi, kas to visu attaisno. Tev ir cerības? Nulle. Nulle. Politiski, ekonomiski, garīgi. Nulle. Ēģipts dievi akceptē verdzības sistēmu. Faraons ir ar savu varu. Tev nekā nepieder, tu esi vergs. Nulle cerības. Bet ir tas, kuram ir tāds paradums. Tāds paradums. Iežēloties par tiem, kam iet slikti,
un viņiem palīdzēt. Tas ir, kas ir dzīves Dievs. Tas ir, kas ir cerības Dievs. Un par to runā šis psalms, par to runā arī Jēzus tad, kad viņš mirst pie krusta. Līdz ar to manā izpratnē apofātiskā teoloģija tā tad ir mēģinājums nosargāt mūs no tā, ka teoloģija priekš mums kļūst par vienu elku, un palīdzēt mums viņu pareizi dzirdēt un pareizi saprast. Apofātiskā teoloģija nenoliedz teoloģijas normālos apgalvojumus, bet viņa tos vēlas precizēt ar mūsu pieredzi, ar šo dzīvo Dieva klātbūtni un realitāti, kurai mēs ticam un uz kuru mēs paļaujamies. Tātad nākamajā reizē mēs vēl parunāsim mazliet par tēmu, par Dieva koncepcijiem, par to, kā teoloģija vispār darbojas. Mazliet vairāk parunāšu par apofātisko teoloģiju tādā vēsturiskā griezumā, tieši kuri tad bija tie baznīcas tēmi un kādā veidā viņi par to visu ir runājuši. Un tad nākamajās reizēs mēs ķersimies klāt pie paša šī te garīguma, kā es to vēlreiz saucu, proti mēģināsim saprast, kādā veidā šādu teoloģisku redzējumu realizēt praksē mūsu garīgajā dzīvē. Bet es gribētu pielikt tagad punktu, esmu stundu runājis, varbūt ir kādi jautājumi, pirmie responsi. Es labprāt tad iesaistītu jūs nelielā diskusijā, un tad mēs noslēgsim tie, kas gribēsim, protams, ar mirkli klusajā lūkšanā. Bet vārds jums jūsu jautājumu. Droši. Jā. Vai jautājums tāds nopietnis īstenībā, kāpēc katoļu, kāpēc katoļu baznīcā un arī pareizticīgo baznīcā ir diezgan liels akcents uz Dievmāti, un viņi iegulst tādā garīgumā lielu nozīmi, un kāpēc luterāņiem tas nav tik akcentēts. Man ir jāsaka jums tā, es tiešām jūtos mazliet neērti, tāpēc, ka es skaru ļoti dziļas personiskas lietas tanī brīdī, kad es par to runāju, tāpēc, ka es zinu, ka daudziem cilvēkiem ir sevišķi jūs pieminētajās konfesijās Dievmātes tēls, ja tā drīkst teikt, vai viss, kas ar viņu saistās, ir kaut kas sirdī ļoti tūs un ļoti mīļš, un es baidos mazliet aizskart kaut kādas nevajadzīgā veidā cilvēku jūtas šai ziņā. Bet... Mans priekšstats ir tāds, ka Dievmāte, un lūdzu atvainojiet man mīļie katoļu brāļi un māsas, bet Dievmāte katoļu baznīcā ir vienīgais glābiņš no ļoti sastindzinātas teoloģijas. Respektīvi, ja jūs tā rūpīgi paskatāties, kas notiek, teiksim, caur visām šīm te atklāsmēm, kas Dievmātes vārdā tiek, teiksim, sacītas un atklātas, un ko cilvēki pierakst un tā tālāk. Jūs redzat, ka tas ir tas punkts, kurā vējo kaut kādas jaunas vēsmas un jaunas lietas. Plus vēl tam, protams, Dievmāte ir vienmēr kā tāda sievietes un mātes figūra, ir sevišķi citās pasaules vietās, kur varbūt patriarchālā sistēma ir daudz tāda skarbāka nekā mums šeit, mēs jau esam tādā ziņā diezgan emancipēti. Dievmāte ir arī tāds kanāls, caur ko ļoti daudz cilvēku piedzīvo žēlastības aspektu, tāda maiguma aspektu. Iepritī atkal man jāsaka ļoti striktai, ļoti stingrai teoloģija. Un visur tur, kur ir ārkārtīgi rigīdas teoloģijas, un tas nav tikai katoļu baznīcā vai tikai tur, nezinu, kādās citās konfesijās. Tas var būt arī pie mums, un tas var būt, piemēram, harizmātiskās kustībās, kur arī tā teoloģija ir tāda ļoti baisi strikta. Tur vienmēr cilvēkiem ir nepieciešams kaut kā izdzīvot un saprast to glābēju, jo jūs saprotat, nu kā, kas man var palīdzēt? Jo es jau saprotu, ka es esmu grēcīgs, es jau saprotu, ka droši vien Jēzus uz mani ir dusmīgs, un es jau saprotu, ka īstenībā es esmu visiem jau sen sakrītis uz nerviem ar visu to, ka es netieku ar savu dzīvi galā. Kas ir tas, pie kā es varu vērsties? Nu tad es varbūt vērsties pie Marijas, viņa varbūt mani sapratīs.
tas ir, kā es izjūtu. Es saku, es vēl atvainojos, ja tā nav. Varbūt es interpretēju nevajadzīgi, bet mana sajūta ir, ka tas ir tas žēlastības avots un tas ir tas svaigā gaisa avots, kur es dabūju kaut kādas jaunas vēsmas sistēmā, kura ir dzelžaina. Jo, piemēram, katoļu baznīca, atkal atvainojiet, ka es tā saku, bet tomēr, sargādamās no apgaismības laikmeta radītajiem visādiem jautājumiem, ļoti straujā ātrumā sabūvēja nemaldīgas atbildes uz daudziem jautājumiem. Un tad, kad cilvēks sabūvē nemaldīgas atbildes uz daudziem jautājumiem, tad viņš pēc tam, pēc kāda brīža ievēro, ka tur ir kaut kādas lietas, kuras nu, varēja nesteigties tādā veidā noformulēt, vai ne? Un tanī brīdī tu vairs neko daudz nevar izdarīt. Īstenībā tā sistēma ir diezgan sastindzināta. Un tāpēc tev ir vajadzīgs kaut kas, kas tās jaunās sajūtas un vēsmas dot. Manas pieminētajā harizmātismā, piemēram, ļoti bieži ir tā, ka teoloģija ļoti rigīda, bet tur, piemēram, teiksim, to dzīvumu dot kaut kāda, teiksim, lūk, mūzika, kaut kādas tam līdzīgas lietas, kuras atkal ļauj man, teiksim, sajusties daudz maz labi, daudz maz kaut kā sajust to Dieva mīlestību un mīļumu. Un no luteriskā viedokļa ir tā, draugi, ka mums ir traki, jo mēs jau arī mēdzam to savu teoloģiju ļoti sastindzināt, un tad mums ir diezgan traki, mēs paliekam par ļoti skarbiem cilvēkiem. Bet pēc tiesas un taisnības Luters sacītu tā, nav neviena žēlsirdīgāka kā Dievs. Saprot ideju. Iedomāties, ka, piemēram, Jēzus, nu, viņš jau droši vien, zin kā, nesaprot mani. Nu, tomēr, vai ne? Dieva dēls un tā, vai ne? Nu, es ar Mariju aprunāšos, viņi vairāk sapratīs. Lūk, šī doma luteriskajā teoloģijā ir tāda ļoti apšaubāma. Tādā ziņā, nu, nevis luteriskajā, vispār kristīgajā teoloģijā. Jo viņi sacītu, nē, īstenībā visžēlsirdīgākais, vissaprotošākais, kas vispār tev ir Dievs. Un tāpēc Nu jā, un tāpēc Luters uzskata... Jā, nē, viņš neteica, ka nevajag dievmāti. Viņš taisa notrād, viņš sacīja, ka mums jāattiecās ar vislielāko cieņu pret viņu, un īstenībā viņš vienīgais, ko viņš, kā viņš tā kā negribēja pieļaut, ir, viņš negribēja iet iekšā tajā sistēmā, ko viņš bija piedzīvojis un pārdzīvojis, ka tas tie svētie kļūst par tādiem, nu tādiem, kā lai jums pasaka, par tādiem, cilvēku apziņā, ne jau teoloģija oficiāli, bet cilvēku apziņā par tādiem arī tādiem dieviem, ka tur viens svētais atbild par zirgiem, es ļoti atvainojos, un cits atbild par vēl kaut ko, un ceļošanu, un cits atbild par naudas lietām un tā. Un tad, nu, es pie katra tur vēršos tais vajadzībās. Es faktiski atnāku atpakaļ pie tā, ka ir kaut kāda sašķeltība tajā. Nē, tas viens, kurš ir viss lielais un nav cita, ir vienlaikus tas, kas Bībelē mums atklājas, kā šis žēlsirdīgais Dievs, kas tevis dēļ ir miris. Un Luters sacītu, zini, Marija īsti savu dzīvību tevis dēļ neatdeva, ko nevar sacīt par Jēzu. Jēzus vārdu burtiskā nozīmē atdeva savu dzīvību par tevi. Un tev nevajadzētu iedomāties, ka viņš līdz ar to ir kaut kā niknas uz tevi vai kaut kā tam līdzīgi. Nav lielākas mīlestības kā Dievam pašam. Bet es to saku ļoti uzmanīgi vēlreiz atkārtošu, jo tās ir intīmas personiskas lietas. Un es kopumā domāju, ka luterāņi arī kādreiz pārspīlē visus tos savus iebildumus un kaut kādus tādus sašutumus, sabūvējot kaut kādas arī viltus problēmas tur, kur viņu nav. Bet jā, nu mums kā luterāņiem tātad tas akcents būtu uz to, ka mēs vēršamies pie Kristus un apzināmies, ka viņā mēs to žēlstības pilnību ieraugam. Labi, tas bija tāds tiešām mazliet sāņu jautājums, bet labi. Kas vēl? Mums ir brīvā griba, jūs domājat, ka mēs varam pretoties Dievam. Nu, teologu domas dalās par to tēmu. Jā, mēs varam pretoties Dievam tādā nozīmē, ka viņš ļauj mums pretoties Dievam. Respektīvi, ja mēs runājam par brīvo gribu, ja mēs vispār varam tam tādā veidā pieiet kā brīvai gribai, tad tā ir tāpēc, ka Dievs savu visvarenību savā ziņā ierobežo un ļauj mums izdarīt mūsu izvēles. Bet tad, kad es sacīju, ka nav nekā, kas spētu pretoties Dievam, es patiešām to ļoti nopietni domāju, jo jūs atradzīsiet arī Bībelē visas tās vietas, uz kurām balstoties, piemēram, tie paši kalvinisti, bet ne tikai, īstenībā arī ļoti daudzi cienījami teologi,
baznīcas iepriekšējā vēsturē nonāk pie tādas diezgan skaidras predestinācijas mācības, proti iepriekš nolemtības mācības. Saprastam, piemēram, to, ka Dievs ir tas, kas nocietina faraonam sirdi, rakstīts, vai ne? Vienā tekstā sacīts, viņš nocietināja sirdi, nākamajā tekstā ir Dievs nocietināja faraona sirdi. Tā kas tad tur īstenībā notika, vai ne? Tātad mēs saprotam, ka nav nekā, kas pretotos Dievu gribai. Un tas atkal ir ļoti no svara saprast, kur ir tā intense. Tā doma ir apmēram tāda, ka tanī brīdī, kad tu esi tajā dzīves mutulī, Un tu skaties uz lielajiem kungiem un lielām varām un impērijām un spēkiem un liekas viņas tev samals. Un tur nu gan nekas nenotiks. Tad ir šī klusā balss, kas saka, bet viss ir viņa rokās. Un tāpēc, ka viss ir viņa rokās, tas nevis vienkārši nozīmē, ka tu tagad pasīvi gaidīsi uz to, bet tas taisa nozīmē, ka tu dzīvosi ar pilnvērtīgu dzīves sajūtu, ka es mēģinu paņemt visu, kas ir, un dzīvot visu, kas ir. Nākamie. Velns. Arī velns ir Dieva rokās. Arī viņš, nu, ko nozīmē pretojās, ko viņš tur var, to viņš pretojās. Mums būtu jāparunā pa velnu kā tādu mazliet detalizētāk. Bet nē, viņš ir arī Dieva rokās. Par to runā, piemēram, Jāņa atklāsmes grāmata, sacīdam, ka pienāks brīdis, kad velns un viņa eņģeli tiks ielikti tajā, jūrā, kā tu biji uguns jūrā, ja, kas simbolizē tādu totālu iznīcību. Tā kā es domāju, ka stāsti par to, ka Bībele rāda virzību pretī pasaulē, kurā tas ļaunums patiešām vairs nemājo. Jā, arī viņš ir Dieva rokās. Jā. Ļoti jāps jautājums. Skaidrs ir viens, ka Bībele nemēdz, viņa nemīl, kristīgā teoloģija nemīl strādāt ar lieliem dualismiem. Proti tādā nozīmē, ka miesa slikta, tur vai ne, un teiksim, kaut kādas garīgās lietas labas. Pāvila teksti daži tā izklausās, bet tur tas dualisms vienmēr ir laika ziņā. Un principā man jums ļoti grūti atbildēt, bet es teiktu jums tā, ka stāsts ir par šo pašu pasauli, kas tomēr ir pārveidot līdz nepazīšanai. Tāda ļoti jocīga ir tā formula. Proti doma ir tāda, ka mēs savas dzīves laikā visticamāk neredzēsim, mēs neticam tādai ātrai utopijai. Ka mēs tagad uztaisīsim perfektu pasauli, tāpēc, ka viņa tajos visos lielajos kopējos nosacījumos, kāda viņa šobrīd ir, viņa ir ierobežota. Bet mēs ticam, ka tai dzīvei, kuru mēs šobrīd dzīvojam, ir ļoti liela nozīme. Jo, saskaņā ar kristīgo cerību, tad, kad mēs savu dzīvi esam nodzīvojuši, tad šī dzīve nekur nepaliek, nekur neizzūd, bet viņa saglabājas Dievā, Dieva sirdī, Dieva priekšā. Tas, kas mēs esam, mūsu gars atgriežas pie Dieva. Un mēs ticam, ka kādā brīdī Dievs radīs visu no jauna. Un tajā nākotnē, ko viņš ir radījis, arī mums ir sava līdzdaļa pie tā. Tāpēc tā cilvēka dzīve ir ļoti, ļoti nozīmīga. Tā kā es sacītu, ka Dievs grib, lai mēs, saprotat, kā lai pasaka, teiksim, Ēģiptes verdzība, nu kā stāsts to stāsta, ir šīs dzīves problēma. Un Dievs grib mums palīdzēt jau šeit. No otras puses, viņš grib mums palīdzēt arī tajā lielajā līmenī, dodot mums šo nākotnes cerību un perspektīvu, ka tas, kāda pasaule ir šobrīd un kāda ir mūsu dzīve šobrīd, tas nav viss, kas ir. Es varbūt nākamreiz par to vairāk runāšu, bet es gribu piebilst vēl vienu lietu. Ja? Redziet, no tā, kā mēs redzam pasauli, ir ļoti atkarīgs, kā mēs dzīvojam. Nu, piemēram, ir dažas reliģijas, kas saka, ka ir tikai tas, kas ir, tādā diezgan pesimistiskā nozīmē. Nu, vienkārši ir tāds lielā esība, vai ne, viņi ir. Mums ir jāsamierinās ar to. Un augstākais, ko mēs varam darīt, ir, ka mēs tā kā, nu, samierinamies ar to, mēs saplūstam ar to. Bet jūs saprotat, lielākuma tiesa, tas nozīmē, ka cilvēki praktiski, tas nozīmē bieži vien, ka cilvēki kaut kā mēģina faktiski zināmā mērā norobežoties no šīs pasaules. Ja? Nevienmēr tas tā ir, bet ļoti bieži. Proti tādā nozīmē, ka es mēģinu pasargāt kaut kādā ziņā sevi. Nu, ir tā pasaule, viņa drūma, viņa tāda ir, nu, es to pieņemu, bet kaut kādā ziņā tas var nozīmēt to, ka es tā kā bišķiņi nedzīvoju uz pilnu klapi. Un tas, ko kristietība grib iemācīt mums ir, ka tev ir vērts dzīvot. Tev ir vērts dzīvot līdz galam. Līdz galam, bez šīm te bailēm, bez tā izmisuma, kas rodas, ka tu skaties uz to, kas ir, bet ar to paļāvību uz to, ka Dievs ir vairāk nekā tas, tu dzīvo visu šo dzīvi līdz galam, un tagad tu esi nodzīvojis pilnvērtīgu dzīvi, tu viņu atdod Dievam,
un tu zini, ka viņš ir labs, un tu zini, ka tev nav jābaidās sevi atdot viņam, jo tu zini, ka viņš tevi pazīst, un viņš par tevi domā, un tā ir tava nākotnes cerība, un tā ir tava nākotnes iespēja. Ja? Tātad stāsts ir par to, ka mēs, jā, man ir grūti jums atbildēt, tas ir saistīts ar šo dzīvi un to, kā mēs dzīvojam viņu. Un vienlaiks tas ir saistīts ar šo nākotni, kurai mēs pretiejam. Ne tikai tas, visa cilvēka dzīve kā pienesums lielākā ideja, tā ir viena lieta, bet otra lieta, Dievs grib, lai to arī to savu vienīgo dzīvi nodzīvo. Ja, tas nav tāda alternatīva, ka man tagad ir jādzīvo tikai dēļ lielā pienesuma. Bet, jā, lai es nodzīvotu savu dzīvi pilnvērtīgi un īsti un patiesi un atbrīvoti, man ir jāredz arī manas dzīves pienesums, kā jūs teicat, tajā lielajā bildē. Jā, savādāk nevar būt. Ja es dzīvoju tikai sevi ieslēdzies, tad īstenībā kaut kādā ziņā es sevi apzogu vislielākajā mērā. Tas, kurš grib savu dvēseli, savu dzīvību paglābt, viņu pazaudē, saka Jēzus. Tas, kas viņā dod, tas viņu iemanto. Tas ir paradox. Jā. Bet princips ir tāds, ka mēs mācamies iemantot šo dzīvi. Jā. Tātad kristietība nav kaut kāda ātrāk prom no šejienas reliģija. Jā. Viņa nav tāda domāts, ka šeit ir bēdu ielēja, ja pārcelsimies debesīs, tur augšā virs zvaigznēm viss saulaināk būs. Un tā, nē. Tas ir akal tā tie maldi, ko savā laikā kristietības svītroja nost un teica, tā mēs nedalāsim par lietām. Šī dzīve ir ļoti, ļoti, ļoti svarīga. Jā, jā droši? Tu, man... Precīzi, jā. Tad, kad mēs sakam, ka Dievs ir radītājs, mēs ar to nedomājam tikai to, ko Aristoteles domāja, ka savā laikā viņš kaut ko radīja un tagad viss te notiek. Bet mēs tiešām domājam Dievu, kurš nemitīgi turpina radīt. Jaunā derība runā par jaunradīšanu, par visas pasaules pārradīšanu. Es redzēju jaunas debesis un jaunas zemi. Vai ne, Jāņa atklāsums noslēgums. Tas nozīmē to, ka jā, ka Dievs turpina darboties. Un pie tam, vēlreiz atkārtoši, ir lietas, kuras mēs varam izdarīt. Piemēram, mēs varam cīnīties ar grēku sevī un iegūt brīvību, pateicoties Dievam. Mēs varam, vai Dievs darbojās mums pareizāk, sakot mūsos, mēs varam cīnīties ar kaut kādu netaisnību cilvēku starpā un tā tālāk. Bet ir dažas lietas, kuras mēs cilvēki nevaram vispār izmainīt. Un par tām runā, piemēram, lieldienas, ja nāva un augšām celšanās un viss šīs lietas. Tā kā jā, Dievs turpina radīt, un tā ir viena no svarīgākajām atziņām, ka pasaule, kurā mēs šobrīd dzīvojam, nav gatava. Viņa nav tāda, kāda viņai jābūt. Un tāpēc, piemēram, ka jūs aiziet uz dārzu un tur ir knapi aizmetušies āboli, jūs saka āboli. Un jūs domājat, nu jā, pagaršo, jūs nokožat to mazo pintiķīti, kas tur ir, vai ne? Nu nav viņš labs. Nu nav viņš labs. Un diež vien tā tas ir tagad, vai ne? Mēs skatāmies apkārt un daudz, kas vēl nav labs. Bet Dievs grib, lai mēs piedalāmies pie tā, vai ne? Vai tas, protams, atkal cits stāsts. Jā. Jā, vecā derība tātad sacīja, ka mēs nedrīkstam Dievu attēlot nekādā tēlā un veidolā, tāpēc, ka tas ir tas, ko visu laiku cilvēkam gribas darīt. Jo tiklīdz viņš to veidolu ir dabūjis, tā viņš var viņu stumdīt un grūstīt un pavērst pret ko vajag un lietot cīņās un sist pa galvu un vispārējo. Tāpēc nē. Bet jaunā derība nāk ar pieteikumu, ka Dievs pats sevi ir parādījis Jēzu. Un tāpēc kristīgā teoloģija saka, no Jēzu mēs varam attēlot. Tajā brīdī mēs neatēlojam Dievu šai viņa neizsakāmajā iekšējā būtībā, bet mēs attēlojam to, kāds viņš bija mūsu vidū, tad, kad viņš bija Jēzus veidolā. Un no šāda viedokļa, teiksim, atkal kristīgā baznīca ir izdarījusi teoloģisku izvēli, ka mēs drīkstam ikonu zīmēt, ka mēs drīkstam, teiksim, Jēzu attēlot. Bet, kas attiecās uz Dievu tēvu,
un svēto garu, tur vēl ar vienu ir problēma. Nu, protams, Mikelandželo mums viņi ir uzgleznojis, vai ne? Tur uz griestiem, kāds Dievs tēvs izskatās pasauli radīdams. Bet visā visumā tur ir ņemti tēli no vecās derības, bet visā visumā nē. Ja mēs tā kā sacītu, nu, Dievu tomēr attēlot arī jaunās derības kontekstā vizualizēt nevajag. Un ļoti bieži cilvēki, kas atnāk uz iesētas mācību, sūdzās par šo lietu tā, netiešā veidā, ka viņi priekšstatos Dievs ir tas vīriņš tur uz mākoņa malas ar bārdu, kas tur visu regulē un dara, un tad mums ir jāveic zināma korekcija, lai saprastu, ka tas ir tikai tēls un priekšstats. Jā, tā kā jaunā derība nav tik strikta, pateicoties Jēzum. Viņi saka, Jēzu, Dievs sevi atklāja. Un tas arī ļoti interesants koncepts. Dievs atklājas cilvēkā, nevis kaut kādā tēlā, jā, bet dzīvā cilvēkā. Jā. Tik daudz sekulāru valstu, tik maz ticīgu cilvēku, jūs sakat. Sekulāras valstis ir viscauri kristīgas izgudrojums. Savā laikā kristieši sagāja ragos, kā jūs zināt, un pēc reformācijas karoja kādus gadus 30, lai neteiktu vēl vairāk, nepārtraukt. Tāpēc, ka 30 gadu karš bija pirmais karš, kas bija pašfinansēts. Respektīvi, līdz tam bija tā, valdnieks, man nepatīk otrs valdnieks, es noalgoju algotņus, tur armiju kaut kādu dabūju kopā, tur bruņojumu viņiem nopērku, ja viņiem pašiem tā nav, un es eju karot. Un visi mēģināja pēc iespējas ātrāk izkaroties, miers, jo karš ir dārgs, un nevienam naudas nav. Tad, lūk, pēc reformācijas 30 gadu karš bija tāds. Pati armija iet, tas ir ticības jautājums, pati armija iet, pati sevi uztur, iet ciemā, vienkārši izlaupa, rezultātā, teiksim, kaut ko tur pēd, neiem tālāk. Neviens nefinansē mūs tā īpaši, mēs paši daudzajā ziņā sevi uzturam. Un rezultāts bija tāds, ka dažās Vācijas vietās palika pār 5% iedzīvotāji. 5% iedzīvotāji. Protams, viena liela daļa bija bēgļu gaitās, bet viena liela daļa bija vienkārši nogalināta. Ekonomika vienkārši vesela paudze, nepārtraukt karo. Un tad cilvēks saprot, tā lieta neiet. Un radās pirmoreiz ideja, ka valstī vispār varai, fiziskai varai, nevajadzētu nodarboties ar ticības jautājumiem. Respektīvi, valsts ir kāpēc? Valsts ir tāpēc, lai, nu tagad es mūsdienīgi sadzīšu, lai ceļus uzturētu, tur, lai skolas būvētu, tur vēl kaut ko, ja? Par ticības lietām jūs tur paši tiekat skaidrībā. Labāk tad nedosim rokās ieročus, ja? Un es varu jums to apliecināt vēl no mūsdienām, ja, ka dažkārt sanāk kristīgi ļaudis kopā, un tas ir ļoti labi, ka nevienam no viņiem nav šaujamais pie rokas, ja? Nu tā ir daudz drošāk, ja? Nu lūk, tas ir viens. Otrs ir, ka kristīgā baznīca, viņa, protams, visu laiku ir piedzīvojusi to, ka cilvēki kaut kādā ziņā nav jau nemaz tik ļoti ticīgi. Jo redziet, kas palietu, tad, kad mēs iedziļināmies tajā jautājumā, ko tad Dievs no mums gaida un kur tad tas Dievs mūs ved, tā lieta vairs nav tik vienkārši, draugi. Jo es jau jums tā ļoti pozitīvi to visu pasniedzu. Ne? Dievs grib mūs atbrīvot, Dievs grib mums labas lietas darīt. Nu, kurš jūs gribat vai ne, ka jūs atbrīvot, ka jums labas lietas dar un tā tālāk. Bet Dievs saka tā, bet zin ko, Indu, es gribu, lai tev labi klājās, bet man ir tāda sajūta, ka tev nevajadzētu citiem darīt pāri. Nu tā, jo viņi arī grib dzīvot, ne? Un tad brīdī tu saprot, ka Dievam ir kaut kāda, zinām, tā kā prasība par to, lai tu pats arī paliec tāds iedzīgāks un nobriedušāks un mīlošāks un taisnīgāks un tā. Un tad mēs tīri labi dzīvojam, vai ne? Mums nemaz ir nevajag tur tik ļoti viņu, vai ne? Un tā tālāk un tā projām. Un redziet, kas palietu, katra paudze šo lietu izstaigā no nulles. Tas, ka iepriekšējā paudze kaut ko ir sapratusi, piedzīvojusi, nobriedusi, nenozīmē, ka jaunpiedzimušais bērns piedzimst jau ar kaut kādu dieva atziņu īpaši. Un tas nozīmē, ka mēs to daram atkal un atkal no jauna. Un vienkārši ir tā, ka tāpat cik ir sekulārās valstis, kā es to sacījā, tad tā lieta ir acīm redzamāka. Respektīvi, kamēr valsts vara izmanto reliģiju sevai, savi sataisnošanai, tad ir tāda simbioze vienmēr.
reliģija attaisno mani, tur patriarhs, es atvainojos, vai kāds tur hierarhs, vai kāds tur, teiksim, faraona, tur augstais priesteris uzliek man rokas, iestvētī man pa pusdievu vai ne, un tā tālāk. Es atkal dodu nodokļu atlaides un visās skolās lieku mācīt attiecīgās reliģijas priekšmetus. Respektīvi notiek tāda simbioze, un tad visiem liekas, viss ir ļoti, ļoti reliģiski. Ļoti reliģiski. Bet tas ir tikai tāpēc, ka nu, cilvēki māk uzvesties. Nu, ja viņiem prasa uzvesties, viņi uzvedās. Nu, pirms kādu laiku viss bija komunisti, plus mīnus. Nu, plus mīnus. Nu, nebija jau, vai ne? Bet nu, kurš tad nebija komunists? Vai ne? Nu? Bet tad, kad tā vara beidzās, nē, es īstenībā jau arī nebija komunists. Es biju partijas sekretārs, bet komunists jau gan es nebija. Ja? Kā tad tā? Nu, kas tad tur notika? Ja? Tāpēc, ka tad, kad tā vara atslāpst, tad parādās, kas ir patiesībā. Bet priekš baznīcas tas nav slikti, jo baznīcai kas ir? Viņa vispirms ir aroganta, viņa visi nāks pie mums tāpat, bet nenāk. Un tad sākas krīze. Un pēc tās krīzes tu sāc jautāt, vai es tiem cilvēkiem vispār kaut ko iedzīgu iedodu. Un kā es viņiem varu kaut ko iedzīgu iedot? Ja? Tā kā es domāju, tas ir nebrīnaties par to. Tas, ka Dievs mūs ir radījis, tas nenozīmē, ka viņš mūs piespiež sev ticēt. Tā var tikai skolotāji piespiest mīlēt Raini. Dievs, teiksim, nevar piespiest sevi mīlēt. Tas, ko viņš dara, viņš dod mums šīs iespējas. Jo mīlestība rodas tad, kad mēs piedzīvojam šo viņa glābjošo momentu un efektu. Mīļie draugi, mums vēl būs iespēja satikties. Šis ir tas brīdis, kad tie, kam gribas aizlaisties, vēl varat aizlaisties. Bet mēs pārējie pēc minūtes varētu veltīt kāds 15 minūtes vēl klusumam, kā jau meditācijas vakaros.